Nu, labrīt, no rīta. Un atkal ozona. Apmācies. Saule neso, bet mums nav vēja. Līdz ar tu. Diezgan smuki tūps. Labrīt, atkal pārbrauciens uz citu vietu. Jo... Pirmā vieta mums augļus nedeva. Bet ne tad redzēs citiem. Es atvainojos. Bet cits. Šis tumšāks. Praks vingro. Aizgāja nelietīgais Laša kungs. Šodien jau 4 zivas, viena smuka līdaka, viena liela mamma aizgāja, Laša mamma. O, vēl viens! Rekva! Krien kā traks! Jēzi, kas te tev ir tāds? Tas ir atsekla. Jā. Aiz atsekla švelava. Aiz atsekla, tas ir galīgi dūri.